tā mēs pašlaik novērojam ļoti bīstamu noziedznieku. Viņam teju būtu jānāk garām. Tā, viņš ir bruņojies, no viņa jāuzmanās. Ļoti bīstams, ļoti apbruņojies un ēd pistācijas. Biec visai pasaulē, un tā mēs gaidām. Vai tiešām viņš nāks un pasaulē būs briesmas? Dievs dod, lai labāk nenāk. Par laimi vēl nav. Laikam nebūs. O, ir! Nāk pat un ēd pistācija. Tas ir bīstami, katra pistācija apēstā var. Nes simtiem upuru. Uzmanieties. Viņš aiziet. Viņš iet pilsētā. Viņš to izposti. Uzmanieties. Tas ir šausmas. Briesmas. Viņš pazūd. Aaaaaa!